Kapsēdē. Un jā, mēs visu nedēļu pavadījām laiku kopā, ko tik mēs te nedarījām. Un jā, un tad nedēļas laikā mēs arī paspējām uztaisīt koncertu. Un līdz ar to mēs gan spēlējām instrumentus,
gan dziedājām, gan arī paspējām aiziet papeldēties uz plienītēm, gan arī mēs paspējām naktspēli uzspēlēt, kur arī pat daudz nezināju. Un līdz ar to, ko tik mēs vēl nepaspējām, pats arī galvenais bija tas, ka mēs iepazinām jaunus draugus, jaunus cilvēkus, un līdz ar to, es varu pateikt, ka es jau ar viņiem lepojos, jo nedēļas laikā uztaisīt koncerti ir, manuprāt, apbrīnojami. Vēl pēc tam ļoti liela daļa no viņiem ir pirmo reizi uz nometni, un arī pirmo reizi spēlē instrumentus. Tā kā, manuprāt, mēs jau varam viņiem aplaudēt par to. Ko esam muldējuši, tāpēc baudiet koncertu, lai labs gan! I got bills. I got bills. So I'm gonna work.
Well, I'm stuck here in the dark.
Man ir aizliegts teikt joku. Acīm redzot, mums visi nav pietiekami labi. Vienu. Doktors nekad nepabeigs. Got it.
Čau visiem, mani sauc Baiba, es ar Fusionā, kur mēs spēlējam instrumentus, dziedam dziesmas, kā arī ēdam. Es ar Fusionu uzzināju par nometni. Man nometnē patika pavadīt laiku ar citiem, izrunāties ar viņiem, iemācīties spēlēt jaunas dziesmas, kā arī nometnē es iegūtu cilvēks uzticēties. Nometnē bija ļoti jautri, kaut arī bija brīži, kad izraudājos. Visgrūtākais bija cauri labirintam. Bija forši uzzināt vairāk par Jēzu, Dievu, un kā viņi ir palīdzējuši citiem. Tas man lika domāt par to, ka ir jēga sakot Kristumu un atdot savu dzīvi viņam.
your ways while you're young. Sveicināti visiem. Mani sauc Jānis. Tāpat kā nometne tlī būs noslēgusies, arī ar skumjām jāsaka, koncerts tlī būs noslēdzies. Bet pirms tām man ir jāpasaka tik daudziem cilvēkiem paldies. Sāksim ar vispār ar vecākiem, ka jūs vispār mums uzticējāt savus bērnus. Paldies jums! Vēl es vēlos pateikties mūsu draudzes sievietēm, sievām, kas mums taisīja maizītes, rīktīgi garšīgs bija, vai ne? Nākamajiem es gribu pateikties Skotiem un interniem. Jūs varētu piecelties, please stand up, Scots and interns. Šie ir vienvarāni cilvēki, kur mācīja bērniem visu nedēļu dziedāt, spēlēt instruments un spēles spēlēt. Varam redzēt, ka viņi burtis klaus kauls bērnu dēļ. Right, Jonathan? Ok. More, once more. Un jēl arī. Jā, un es arī gribu pateikties mūsu latviešu vadītājiem, bez kuriem vispār šī nometne nebūtu iespējams. Arī varētu piecelties, lūdzu. Latvieši no... Jūs esat malači. Un vēl ir jāpasakās pašiem bērniem, jo viņi šajā nedēļā viņi tā cītīgi mācījās instruments, viņi tā spēlē, viņi tā dziedāja. Lūdzu piecelties, bērni! Yeah!
Pirms jūs sēdiet, paceliet roku, kuri pirmo reizi vispār kaut ko mācījās spēlēt vai dziedāt šajā nometnē? Labinies! Labi, jūs varat sēdēt. Bet ne tikai mēs mācījāmies spēlēt instrumentus un dziedāt, bet mēs arī klausījāmies stāsts no Bībeles. Un šie stāsts bija vairāk tā trīs stāsts. Nu, es jums viss nestāstīšu, bet galvenā doma ir, ka kaut kas ir pazudis, kaut kas ir jāatru, kaut kas tiek meklēts, tiek atrasts, un tad ir ballīte. Un tieši tādā pašā veidā arī mēs esam tādā veidā mēs esam pazuduši šajā pasaulē. Kaut kas ir noticis, un mēs esam nomaldījušies no Dieva, un tieši arī Viņš mūs ir gatavs meklēt un atrast, jo Viņš mūs mīl. Par šo message mums šodien pietiks, un svētdien, bērni, ja jums patika riktīgi koncerts, viņi dziedās atkal svētdien dievkalpojumā Grobiņa lielā ielā 31, Grobiņas Baptistu draudzē. Esat laipni aicināti. Paldies! Somebody to love, find me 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 som
Thank you.
noslēdzies. Liels paldies, ka atnācāt. Un jūs nekur nemūciet, mums skolbildi jāuzstājas. Paldies, ka jūs atnācāt. Tiekamies nākamreiz!